Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā komunālo izdevumu straujo pieaugumu, Rīgā šogad ievērojami pieaudzis iedzīvotāju pieprasījums pēc pašvaldības palīdzības mājokļu izdevumu sekšanai. Pieejamā informācija liecina, ka mājokļu pabalstam šogad 9 mēnešos Rīgas pašvaldība piešķīrusi 8,3 miljonus eiro, kas ir par 3,6 miljoniem eiro, jeb 77% vairāk, nekā šajā periodā pagājušajā gadā. Savukārt pabalsta saņēmēju skaits pieaudzis līdz 12670 cilvēkiem, par gandrīz 5000, jeb 60% vairāk nekā pērn. Par tēmu šorīt sarunu ar Rīgas sociālā dienesta vadītāju Gunu Eglīti. Labrīt. Labrīt. Ja mēs runājam par šo mājokļu pabalstu galvaspilsētā, sākumā izskaidrojiet, kurām Rīgas iedzīvotāju grupām šāds atbalsts pienāks, kas uz to var pretendēt. Mājokļu pabalsts pienāktos tām iedzīvotāju grupām, kurām ienākumi ir viszemākie. Tātad tādi iedzīvotāji, kur ienākumi vienai personai būtu zem 325 eiro, un katrai nākamajai tie būs 228. Tātad tas nozīmē, nu, ja piemēram, tas ir precēts pāris, pensionāru pāris, kur vienam ir pensija, teiksim, 300 eiro, un otram ir 200 eiro, tad viņi kvalificē šeit palīdzībai. Jā. Par ko mājokļu pabalstu var prasīt tālāk jau? Par ko? Tad mājokļu pabalsta šajos formulā iekļaujas visi ar komunālajiem izdevumiem saistītie maksājumi. Tā būtu apkura, elektrība, telefons, mobilais vai internets, malka, ja apkura tiek nodrošināta ar malku, ūdens, atkritumu izvešana un tā tālāk un tā joprojām. Viss, kas saistīts ir ar mājokļu lietošanu. Tas izvērtēšanas process, tas ir ilgs, nu, teiksim, apstrādāt šādu pieteikumu, jo redz, nu, tie 327 eiro, ko jūs minējāt, un 228 eiro, tie ir tie vienīgie kritēriji, vai tomēr tur tas vērtētāji, tas loks, tā skala ir kritērija ir ļoti daudz. Kritērija ir ļoti daudz. Tātad iedzīvotājiem ir jāiesniedz tātad šis te bankas izdrukas, lai mēs varētu izvērtēt ienākumus. Mēs vērtējam arī nekustamos īpašumus, vai iedzīvotājiem ir vairāki nekustamie īpašumi, kas arī būtu kā šķērsli, lai varētu saņemt šo te mājokļu pabalstu. Mēs vērtējam šos pašus arī komunālo izdevumu normatīvos maksājumus, jo ne par visiem visu šo te faktisko izdevumu mēs šo mājokļu pabalstu varam piešķirt. Nu, piemēram, ir situācija, kad atkal ņemsim, piemēram, pensionāru pāris, bet dzīvo diezgan lielā dzīvoklī, kas gan ir viņu vienīgais īpašums. Skaidrs, ka liela kvadratūra nozīmē, diemžēl, arī lielus ikmēnešu maksājumus. Jā. Vai arī šeit ir kādi ierobežojumi, cik tad liels drīkst būt, cik liela drīkst būt dzīvojumā platība, lai cilvēks saņemtu atbalstu? Tātad 32 kvadrātmetri tas ir pirmajai personai. Bet šeit arī tiek skatīts, vai dzīvoklis ir vienistabas dzīvoklis vai trīsistabas dzīvoklis. Un katrai nākamajai personai tie būs plus 16 kvadrātmetri klāt. Plus 18, es atvainojos. Tātad, ja jūs pieminētāji šeit pensionāru pārim, ja dzīvoklis būs lielāks kā šeit 50 kvadrātmetri, tad, diemžēl, būs šiem pensionāru pārim kāda daļa no saviem ienākumiem jāmaksā par dzīvokli pašiem. Jūs arī minējāt, piemēram, šīs izdrukas, kas ir jāuzrāda, nu, par, piemēram, ienākumu apmēru, automatizēti sistēmās to Rīgas sociālās dienas neredz darbinieki, vai kā tas ir noteikti, vai tiešām visam ir jābūt, teiksim, no iedzīvotāju puses iesniegtam? Automatizēti mēs redzam tikai vienas bankas izdrukas, pārējām, diemžēl, šāda sadarbība nav nodrošināta, līdz ar to iedzīvotājiem ir jāiet bankā un šīs izdrukas jādab. Tas nenozīmē, ka tām būtu jābūt apliecinātām, var arī būt nu, bez bankas darbinieka apliecinājuma. Jūs minējāt, tātad pabalstu var saņemt nu, par virkni dažādām lietām, apkuras, elektrības rēķina, arī malkas iegādes kompensācijai, pat telefona rēķina kompensācijai, bet nu, kā tad ar šiem pabalstiem? Cik lielā mērā tie vispār nosedz šos ikmēnešu rēķinus? Jā, un šeit, protams, ir tas aprēķins, gan šie te ienākumi, kādi ir iedzīvotājiem, jo var gadīties, ka mājokļu pabalsts pēc aprēķina sanāktu 2 vai 3 eiro. Tas nenozīmē, ka pašvaldība nodrošina visa mājokļa apmaksu. Ja iedzīvotājiem tiešām ir ļoti zemi ienākumi, kā jau es minēju, piemēram, zem šiem 300 eiro, tad var sanākt tā, ka pašvaldība samaksā pilnīgi visus mājokļu pabalstu, mājokļu izdevumus mājokļu pabalstā. Un šeit otrs aspekts ir jāskatās tāds, ka katru mēnesi jau šie komunālie izdevumi mainās.
Un iedzīvotājs nākot uz sociālo dienas pieprasīt mājokļu pabalstu, atnes viena mēneša šos te komunālo izdevumu kvītis un tā tālāk dokuments, kas apliecina šos te izdevumus. Nākamajā mēnesī viņi ir, šie izdevumi ir atšķirīgi, piemēram, novembris, decembris, mēs varam plānot, ka šie izdevumi būs atšķirīgi. Tas nozīmē, ka mēs mājokļu pabalstu pārreikināsim pēc perioda, vai tie būs 3 mēneši vai 6 mēneši, kad iedzīvotājs atkal atkārtot vērsīsies sociālajā dienestā, un tad viņam būs jāatnes visu šo par visu periodu šie te dokumenti. Jā, mēs jau minējām, ka tātad pieprasījums pēc pabalstiem jau ir krietni pieaudzis, bet nu skaidrs, ka apkurss sezona tikai tagad patiesībā sākas. Rīgā ir salīdzinoši augsts tarifs, nav augstākais Latvijā, bet ir ievērojami augsts. Un tas nozīmē, ka, protams, rēķini, ikmēneša rēķini par apkuri būs krietni, krietni lielāki iedzīvotājiem. Kā būs ar situācijām, ka šis rēķins liels, bet nu, cilvēkam, teiksim, ienākumi ir nevis minētie 327, bet piemēram 400 eiro mēnesī. Viņš nekvalificēsies pabalstam? Viņš kvalificēsies pabalstam. Tātad šeit tie 327 eiro, tā ir tā summa, kurai būtu nosacīti jāpaliek cilvēkam uz rokas. Tātad šie 327 eiro plus normatīvie vai faktiski izdevumi par dzīvokli mīnus ienākumi, tad būs tās tā pabalsts summa, ko varēs iedzīvotājs saņemt. Tas nozīmē, ka rezumējot tā aprēķina formula ir pietiekami komplicēta un cilvēkam nevajadzētu tagad vienu, teiksim, savu ienākumu summu ņemt kā tādu robežlīniju, bet labāk tad iet un interesēties un noskaidrot, varbūt tiešām viņam pabalsts ir pieejams. Jā, šīta formula ir komplicēta, diezgan daudz, kas iedzīvotājiem būtu jāzina, lai viņš varētu pats izrēķināt, kāds ir šīs mājokļa pabalsts. Ir sevišķi tiem iedzīvotājiem, kuri nekad nav sociālajā dienestā nākuši un kuriem nav šī informācija par to, kā tad pabalsts tiek aprēķināt. Jau minējām, pieteikumu skaits mājokļa pabalstam pieaug, bet nu, tas diez vai nozīmē to, ka arī pieaug sociālā dienas darbinieku skaits, kas varētu apkalpot šos pieteikumus. Kāda ir kapacitāte Rīgas sociālajam dienestam? Rīgas sociālā dienesta kapacitāte ir diezgan jau izsmelta, ņemot vērā arī šo te Ukrainas civiliedzīvotāju, iebraukušo civiliedzīvotāju skaitu. Un arī tiem mēs palīdzam, protams. Un jā, ņemot vērā to, ka mēs plānojam oktobris, novembris būs tāds iedzīvotāju skaita pieaugums sociālajā dienestā. Arī likumdevējs ir noteicis šo te garāku termiņu iesniegumu izskatīšanai. Tās šobrīd ir 40 darba dienas, līdzinējo 30 dienu laikā. Tādā veidā nu, valdība ir nākusi pretī sociālo dienestu šie te darbiniekiem, lai nodrošinātu iesniegumu izskatīšanu, un lai nebūtu iedzīvotājiem jāstāv garās rindās ārpus teritorijas, ārpus telpām. Jā, vai Rīgas sociālajā dienestā ir plānots arī pieņemt vēl kādus jaunus cilvēkus darbā? Mēs plānojam, jā, pieņemt vēl papildus cilvēkus, bet nu, šie būs tāda atbalsta personas, kas vairāk varbūt būtu tāda informācijas sniedzēja iedzīvotājiem, kas varētu palīdzēt izskaidrot, kādu dokumentu nepieciešam, kā šo te mājokļa pabalsta aprēķina, jo, kā jau mēs pirms laika runājām, šī te formula diezgan komplicēta un darbiniekiem ir pietiekami plaša zināšanām jābūt, lai viņš spētu šo pabalstu aprēķināt, lai viņš spētu ar šiem te iedzīvotājiem komunicēt un izstāstīt precīzi, kas viņam būtu jādara. Tātad šo pieteikumu var iesniegt gan elektroniski, gan arī klātienē? Pieteikumu var iesniegt elektroniski un pieteikumu var iesniegt klātienē. Klātienē mēs gan vēlams tad iedzīvotājiem pieteikties pie darbiniekiem, lai nebūtu tiešām, kā es saku, jāstāv rindās garās. Elektroniski piesakoties un arī būtu svarīgi, lai iedzīvotāji pievienotu visus nepieciešamos dokumentus, lai izlasītu informāciju, kas ir šajā pieteikuma veidlapā, lai mums nebūtu vēlreiz ar šo te iedzīvotāju tā teikt, nepieciešama komunikācija. Ja tomēr kādas neskaidrības ir radušās iedzīvotājiem, tad var zvanīt pat bezmaksas tālruni, informatīvo tālruni 800 500 55.